Oh, I think you can. Do you think? It's in the south. Ah, jo, jā, tas jau nebūtu, tu ja tu līdz kontrai neizvēl. Es zinu. Tu zini, tu vai ne? Tas ir skolu, tad. Ok. Tā vienmēr bijis, kad visi saņem mājās guļ, tu vēl pēdējā. Un es to vēl vienmēr. Pareizi ir samaksāt, tur jāizspēlēs līdz. Es vajadzēju tikai viens spēlēt. Viens, right? Kur Mārtiņš? Jums. Kāpēc? Dāju tev. Nē. O jā, bet šito pēļu arī līdz Melnā Reizpatam, ja? Ciešā. Nu tālāk arī. Es drīzāk, nē. Tu vēl vari paiet? Es zinu. Tev nav tā, ka gatas sūdz, ka bikses pie dibena līdzi? O. Tā izskatās ok. Tic man, tāds labs šis sūdzos. Ja tur jau tā lieta nav kara, tad viņš tāds spiedīgs ir. Sūdīgs, jā. It kā pēc tā lietas bišķi, kas te nogās, palika daudz labāk, bet tagad atpaliek. Pareizi. Nē, viņa, es skatījos kaut ko, viņa tur divas reizes jānolīst, kaut kas tāds, bet ja nenolīst, tad jau ir tikai sūdzīgs. Es... Ah, tu Dievs, man tie punkti. 34, ko viņš uzvarēja? 40? Es iesmu 5 sarkanos pirms kārā. Bet tev jau vispār kaut kas sākoties, man liekas, krāsnēm 6 punkti bija vecīt. Tu neko nevar darīt, ir tādas partijas, ka vienkārši medības uz vienu bumbu. Nē, man vajadzēja, es krāsu mēģināju. Jā, to melno, es nesaku, kāpēc tu tur šāvi tādu spēkīju. Stūri, jā, nu tur ir starpības. Jo pēc melnās, laikam, tikai viena sarkanā arī, laikam, bija, jā, un jau tā pats slikti stāvēja. Jā, jā. Tā, tur diezgan bezjēdzīgi izeikt taisīt. Jā, pilnīgi. Nē, nu, tas būs pareizi arī, kā spēlēt pareizi, nu tā. Spēlējam par kafiju. Es jau šeit, ka tu mani dos. Tu kafiju jādod. Mani kafiju jau beidzās. Caurā? Visu to. Pēdējais. Man? Mums ir... Nu, es sāku, bet... A, nē, pēdējā. Bet ne, kāpēc? Jā, turpinu. Nē, man liekas, ka kontrā nav arī jāmetina lozēt. Tas pats, tas pats. Man ir jāsāk. Nē, ne, jūs jau varat lozēt. Ja tu gribi? Es? Nē, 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 sāc. Trubā ir vai nē? Šeit ir viena, šeit. Mana tuba tur ir. Ā, tā ir tā. Un gatiem bija rokā sava. Tava problēma. Gatiem bija rokā. Gatas strabojā no mēs ilgi. Nu, sāksim brīvi. Citam nav. Un jums atsūdā? Я не знаю, но Ганс сожигает, да, я понял. Да, я понял. Ганс с одной стороны, другой относился, когда он вот мог положил. Я
I
Es pats sev mācīju stop, aiziet nē, pēc tam. Nē, es tik tevi saku. Tā. No, tikai paši. Jā. Paldies, es nezinu, paši. Edmunds. Edmunds, tas tev baltais. Dvielīts. Dvielīts.